gadsimta sākumā Šveices mūzikas instrumentu ražotāji Panhard radīja perkusiju instrumentu, kura metāliskā skaņa vienlīdz ir ritma un melodijas avots. Šo harmoniju nosaka mūziķa plaukstas pieskāriens, radot piemēram mistiskas vai kareivīgas kompozīcijas. Instruments ir no metāla un parasti tam ir šāda forma ar nelielām iedobēm. Ar plaukstas piesitieniem tiek variēts ar skaņu, kaut kas līdzīgs kā tradicionālās karībiešu tērauda bungas. Hanks strauji kļuva populārs ielu muzikantu vidū. Tādēļ gadsimta sākumā metāliskās skaņas mēdza pieskandināt Eiropas pilsētu parkus un skvērus. Arī grupas Hang Massive dalībnieki Denijs Kāts un Markus Johansons sāka kā Hanga entuziasti. Savulaik satiku Hangu spēlējošu ielu muzikantu, un man radās interese par šo instrumentu. Kādu laiku es spēlēju uz citu mūziķu instrumentiem, tad tiku pie savējā, un mēs ar Deniju sākām muzicēt kopā. Šī vakara koncertā Lielajā ģildē Hang Massive atskaņos savu oriģinālo mūziku sešām Hanga perkusijām ar nelielu vokālu piedevu. Mēs spēlēsim savu koncertu programmu ar nosaukumu As It Is. Jeb tā, kā tas ir. Tas ir arī nosaukums vienam no mūsu albumiem. Šī mūzika ir radusies spontāni, mūsu kopdarbības laikā. To varētu raksturēt kā relaksējošu, pacelājošu. Tieši to mēs vēlamies dot klausītājiem. Jānis Lācis, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.